Sveiki visiem! Esam šodien Ventes krastā, licencētajā zoniņā. Šodien atbraucām 4 cilvēki sastāvā, redzēs kā būs. Pagājušo reizi šeit bija piebraucis. Ir šeit ļoti labi vilki, pats šeit nepamēģināja, jo bija jau paķēris citā vietā. Redzēs kā mums ies. Kamēr mēs sēžam, noskatāmies uz kaut kādām napām copītēm, Mārtiņam jau trešā. Jūris arī starp niedrītēm iekārtojies. Būs visu vēl priekšā. Un te arī Normunds sēž gaida savu imbu. Viss būs. Gaidam. Un Mārtiņu lomiņš. Svešas zivtiņas. GoPro stop video. GoPro stop video. Вот так. Медленно снимай пока.